Katram augam ir nepieciešams mitrums, un ne tikai augam, arī augsnei. Te salīdzināšanai neliels video, kas notiek ar ūdens daudzumu, ja ir, piemēram, mitra augsne, ja ir tāda nu, vidēji mitra vasara, gan ar sausumu, gan ar ne, un pēc tāda ļoti sausa perioda, tad var redzēt, ka ūdens nekādā veidā neuzsūcas augsnē. Un tā kā Latvijā daudz viet nav līs, un augsne ir ļoti sausa, tad turmākajās dienās nokrišņi ir gaidāmi, tad jārēķinās, ka tādu pamatīgu mitrumu visdrīzākais nevarēs daudz kur just, jo zeme tik tiešām ir burtiski pārkaltusi, un tas mitrums, kas pat nonāks līdz zemei, meklēs kādus citus ceļus un veidus, kur aizplūst un tik ātri neuzsūksies. Tā kā tur, kur joprojām valda sausums, jārēķinās, ka ūdens laistīšanas un zemes un zālienu laistīšanas darbi neizpaliks. Par laikapstākļiem runājot, tad šorīt rīta agrumā daudz viet bija sabiezējusi migla un dažbrīd redzamība pat bija pasliktinājusies no 100 līdz 200 metriem. Pakāpeniski migla jau izklīst un šobrīd jau valsts lielākajā daļā spoži spīd saule. Valsts austrumos mākoņi ir nedaudz vairāk, nokrišņu šorīt nav un pat laban gaisa temperatūra no 8 līdz 10 vietām 12-14 grādiem. Dienas pirmajā pusē daudz viet uzspīdēs saule, bet dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies un galvenokārt valsts austrumu, tāpat arī centrālajā daļā ir gaidāmas lietus. Dažbrīd un dažviet ir iespējams arī pērkona negaiss. Negaisa laikā brāzmēnāks vējš, stiprāks lietus, tāpat iespējama arī krusa. Bet diena valsts lielākajā daļā vēl saglabāsies vasarīgi karsta un gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 23 vietām 26 grādiem nedaudz vēsāk. Kurzemes un arī Vidzemes piekrastē, kur dienā gaisa temperatūra būs robežās no 20 līdz 21 grādam. Rīgā rīts ir saulēns, šobrīd gaisa temperatūra 15 grādi. Dienā saulē spīdot gaiss Rīgā iesils līdz 24-25 grādiem. Rīgā nokrišņi nav gaidāmi. Un vēl par to, kāda ir aktuālā ūdens temperatūra šorīt. Tad Baltijas jūrā šorīt ūdens temperatūra svārstās no 12 līdz 16 grādiem. Rīgas Līdzi ūdens temperatūra no 16 līdz 21, un pretēji, kā tas bija aizvadītajā nedēļā, tad krietni vien siltāks ūdens ir kļuvis Rojas un tāpat arī Mērsraga peldvietās, tur ūdens temperatūra 16-18 grādi Rīgā un Jūrmalā līdz 20-21 grādam. Upēs Kurzemē un Zemgalē 19-23 grādi valsts austrumos, upēs ūdens temperatūra svārstās no 16 līdz 20 vietām 22 grādiem.